Latvijas vēlētājs skaidri nobalsojis par pārmaiņām un pret vec politiku. Vairāk nekā 2/3 no Saeimā jaunievotiem deputātiem nekad vēl iepriekš nav piedalījušies valdības veidošanā. Pret jaunajām partijām ir ļoti dažādi uzstādījumi un uzskati par to, kas jādara un kā jāvada valsti. Smaga ar savstarpējiem aizvainojumiem pilna priekšvēlēšanu kampaņa. Bet nopietni draudi un izaicinājumi Latvijas valsti nekur nav zuduši. Mēs joprojām dzīvojam vienā no nabadzīgākajām Eiropas Savienības valstīm. Mēs turpinām zaudēt darbspējīgus cilvēkus, īpaši jauniešus. Mūsu demografiska situācija turpina pasliktināties. Mūsu pensionāri cīnās par izdzīvošanu, saņemot niecīgas pensijas. Pieaug apātija un atsvešinātība. Jāapzinās, ka diskusijas par lielām reformām prasas ļoti daudz laika. Tāpēc ir svarīgi saprast, kurus reālus, lielus darbus spēsim paveikt jau nākamajā gada, lai izveidotu taisnīgāku un saliedētāku sabiedrību. Mēs varam labot vēsturiskas kļūdas un būtiski uzlabot dzīves 100 000 pensionāru. Jau no nākamā gada 1. jūlija mēs varam pacelt minimālo pensiju līdz 400 € mēnesi, palielinot atskaitījumus pensiju sistēmas pirmajam līmenim līdz 20% no bruto algas. Šis solis neskars tagadējās sistēmas otra līmeņa uzkrājumus, neradīs budžeta deficītu un neapdraudēs pensiju sistēmas stabilitāti. Мы можем поднять минимальную зарплату до 500 евро в месяц и освободить ее от подоходного налога, что особенно почувствуют семьи с низкими доходами. Нам необходимо ликвидировать так называемую аферу ОИК, снизив цены на электроэнергию не только для семей, но и для предприятий, тем самым повысив их международную конкурентоспособность и привлекательность сектора промышленности для иностранных инвесторов. Но самое главное, нам нужно наконец начать думать, как зарабатывать деньги. Государство должно стать инициатором и участником экономических процессов. Нужна индустриальная политика и четко определенные основные направления развития экономики.